Jā, tieši tā. Uz sarunu esmu aicinājis Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieku Edvardu Smiltēnu. Smiltēna kungs, labdien! Sveicināt, labdien! Es saprotu, ka Rīgas doma šobrīd zina visvairāk, vai vismaz informēt visvairāk par to, kas notiek. Aktīvā fāze ir sākusies, lai stēlu šodien novāktu. Ko jūs varat pastāstīt? Kādā procesā, kurā punktā, kādā fāzē mēs esam? Man ļoti jādomā, ko es drīkst stāstīt, laikam. Bet skaidrs, ka šodien tas notiks. Tas jau ir arī publiski paziņots. Precīzi laiku mēs nevaram pateikt tādēļ, ka tas viss ir atkarīgs no šiem tehnoloģiskajiem procesiem. Tātad būvnieki strādā ļoti cītīgi, un tajā brīdī, kad viņiem izdosies arī izdarīt visus nepieciešamos priekšdarbus, tad arī mēs ieraudzīsim šī akmens krišanu. Varbūt tēlēni izsakoties varētu teikt, ka šodien būs kritis akmens no mūsu pleciem, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Proti daudziem cilvēkiem šis akmens asociējās ar sāpēm, ar svešu varu, ar apspiestību, un daudz cilvēku, tai skaitā, ja būtu dzīves mans vecais tēvs, viņš tiešām šodien būtu ļoti atvieglots un priecīgs šādu notikumu ieraugot savām acīm. Pirms brīžinājumu ar Mārtiņu Staķi, viņš nedaudz izstāstīja to, kas ir runāts arī sapulcē vakara operatīvā, kur būvnieki teica, ka viņi ir gatavi to izdarīt ātrāk. Un viens no iemesliem ir tas, ka tie materiāli vai materiāla kvalitāte īsti nav izrādījusies tāda, kāda ir plānos, kāda ir rasējumos. Ko jūs varat teikt par to kvalitāti, piemnekļa kvalitāti? Skaidrs, ka tad, kad man bija arī pieejami rasējumi un kolēģiem, bija absolūti skaidrs, ka šis nav tik viegls uzdevums, kā mēs sākotnēji domājām. 32 mm armatūra, 80 metru garumā šis te betons, kas ir kopējais laikam 800 tonnas arī metāls iekšā. Bet laika gaitā, vismaz tā šobrīd tā pieejamā informācija ir secinājama, zinām, par šī būvobjekta kvalitāti. Un, protams, tos galvas secinājumus mēs izdarīsim tad, kad jau viss būs nojaukts un būs saruna būvniekiem un jau precīzi informācija zinām. Jūs teicāt 32 mm armatūra, tie ir tādas stieņi, kas ir iekšā stēlā un vairāki droši vien. Protams, ir 21 metru dziļumā pāļi, kas arī sarežģīja šos te darbus. Tāpat arī šī te armatūra, 32 mm metāla stieņi, kas satur kopā šo konstrukciju, un arī betons šķiet nav tas parastākais šajā gadījumā. Bet būvniekiem ir zinām secinājumi par materiālu kvalitāti jau fiziski veicot šos te darbus, bet to varētu uzzināt visticamāk pēc tam. Tad to mēs zinām, ka spridzināšana tā nebūs. Kaut kādā citā veidā šī stēla tiks grauta, liekta. Šis akmens šodien kritīs. Es domāju, tas ir galvenais, un mēs arī visi būsim tam liecinieki. Es domāju, šodien ļoti vēsturiski nozīmīga diena visai Latvijai. Mēs zinām, ka tur doma ir vismaz pagaidām zaļa zālīte. Nekas nepaliek, ne baseins, ne visas konstrukcijas, kas šajā piemnekļa ansamblī bija. Kāds ir jūsu redzējums? Kas būs, kam būtu jābūt Pārdaugavā pēc tam? Skaidrs, ka šai vietai kādu laiku ir, tā teikt, jāatpūšās, bet nākotnē tam jābūt ir dzīvības un tādam ļoti... ļoti skaistai un priecīgai vietai visiem rīdziniekiem. Taču mēs jau šobrīd paralēli virzam citu investīvu. Es kopā ar Kristīnu Čaksti, Jāņu Čakstis mazmazmeitu, mēs jau pirms gada nācām ar investīvu izveidot šeit pat AB Dambī Jāņa Čakstis neatkarības, demokrātijas un brīvības dārzu, kas būtu piemiņas vieta. Mūsuprāt, Jānis Čaksti nav pietiekami atspoguļots pilsētvidē, un šī būs lieliska vieta, kas kompensēs, ja mēs vienu pieminekli, kas simbolizē šo apspiestību un sāpes, mēs nogāžam, tad vietā mēs atbalstam savus simbolus, stiprinam savus simbolus, un būs Jāņa Čakstis neatkarības brīvis un neatkarības dārs. Netālu no vietas, kur šobrīd ir par. Tepat arī redzams AB Dambī, tas viss tiks rīkots, būvēts un šobrīd jau iet skiču konkurss, tūlīt burtis tas notiek, un mēs jau sākam domāt par šo investīvu jau tādā realizācijas fāzē. Par konstrukciju, kas tiek novākta, bija diskusijas par to, kāda ir vēsturiska, mākslinieciska, arhitektoniska vērtība, kur to likt, iespējams saglabāt. Bija pat Krievijas piedāvājums, ka mēs esam gatavi ņemt šo visu monumentu sastāvdaļus uz Krieviju. Kas notiks ar to, kas Rīgā tiek demontēts? Es domāju, ka visam tam, kas paliek pār no šī te okupācijas pieminekļa, ir jāiet zudībā.
Proti visiem šiem materiāliem gluži vienkārši ir jānonāk vai nu izgāstuvē, vai ja tie ir kaut kādi vērtīgi materiāli, tad attiecīgi viņi ir jārealizē, bet mūsu uzskats ir tāds, ka šim piemineklim nevajadzētu palikt nevienai nopietnai daļai no šī pieminekļa tādai, kura varētu kalpot nākotnē kā kāds pielūgsums objekts vai kuram būtu vēl kāda vērtība. Cik lielā mērā jūs nu, varat šobrīd izdarīt kaut kādus secinājumus par to drošības situāciju, kas notiek Rīgā vai kas nenotiek, vai kas tika gaidīts un par laimi nenotiek? Šeit es vēlētos uzteikt dienas darbu, jo jau 13. Maijā jūs paši atcerēties, šeit bija protesti un kliekšana uz pretīm Rīgas domē. Mēs tātad 13. Maijā pieņēmām lēmumu par šī pieminekļa nojaukšanu, bet ar drošības dienestiem ir ļoti cieša sadarbība. Katru dienu bijusi un viss ir ļoti sīks malki izplānots un viņi godam šobrīd veic savu darbu. Līdz ar to es prognozēju, ka nu, nekāda liela ekscesa arī nenotiks. Liels paldies par sarunu. Edvards Smiltēns, Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieks bija mūsu sarunu biedrs šeit uz Rīgas domas zvana teras jumta. Mēs turpinām mūsu raidījumu un sekojam līdzi, kas notiek Pārdaugavā ar šo konstrukciju, kas vēl joprojām centrāla daļa stāv un gaidām, kas notiks tālāk. Jā, pateicis Gundar.